Ko beidzot ir atveduši materiāli priekš jaunās sētas, un tagad mēs nesīsim visu iekšā. Nu, es saku mēs, laikam visdrīzāk es, jo pats tas darbinieks nenesīs visus tos materiālus iekšā. Nu, kāds challenge man tagad būs. Tā ir vienīgā vieta, pa kurieni var nest materiāli iekšā. Un te ir diezgan šaurs. Rekur man celkons, kā redziet, jā. Nav daudz vietas, bet nu neko nepadarīs, jā. Lūk, es sagatavoju vietiņu, kur mēs liksim visus tos betona stabus. Es nezinu, vai tu pietiks vietas vai nē, bet, nu, skatīšos pēc situācijas. Un pēc ilgas gaidīšanas beidzot materiāls tika atvests, un es ķēros pie darba krāmēt visu ārā. Par laimi viens no maniem kaimiņiem palīdzēja man ienest pašas sētas paneļus, jo viņi bija tik lieli, un man liekas, ka bez viņa iespējams es netiktu galā. Ko, dargie draugi, materiāli ir atvesti. Beidzot, ja ne mans kaimiņš, es nezinu, kā es vispār visu to nesātu. Paskat, cik lielu paneļi. Nu, visu sametām te. Tad es vēl saliku šos visus betonu gabalus, jā, stābus, cementu. Īstenībā es biju domājis, ka būs viss tas lielāks, bet, nu, nezinu. Es domāju, ka tie stābi būs lielāki, bet nu, viņi neizskatās tik lieli un nav tik smagi, kā liktos. Nu. Ārprāts, es pat zālē tā nepiekūstu, kā es piekūstu tagad nesējot visus tos būvmateriālus. Iznest stābus cauri tam tunelim ir vienīgais veids, kā es varu nest viņu sāniski vienā sānā. Un tu man sāk sāpēt muguru, tad man sāk sāpēt viena roka kreisā, tāpēc, ka viss slodzi ir uz kreiso roku. Kādu laiciņu atpakaļ es biju iegādājies, lūk, šitādu elektrisko zāģīti, kas man ļoti, ļoti ir noderīgs, ka man vajag zāģēt kaut kādas baļķis, pieņemsim, piemēram, kā tagad. Un kāds man tagad ir plāns, ir tikt galā ar tiem stabiem, kuri būs pašā sākumā, tātad vienu piestiprinātu pie sienas, atmērīt pareizi augstumu, nogriezt visu lieko un tad jau skrūvēt tā līdz galam klāt un skatīties, kā tur pa izmēriem, vai otru stabu vajadzēs skrūvēt pie ķieģeļiem vai nē, bet nu tūlītās kopā skatīsimies. Dārgie draugi, esmu spiests braukt uz celtniecības veikalu, jo man pietrūkst daži visādi sīkumi. Un viens no svarīgākajiem tas ir pārāk īsas skrūves man ir mājās. Tāpēc man ir jādabūna vairākas kaut kādas garas skrūves, lai varētu tos koku stabus pieskrūvēt pie ķieģeļa sienas, kas ir, nu, īstenībā baigi nav profesionāli, bet, nu, cits iespējas nav. Un tad man vēl ir jānopērk tāds visādus stūrīšus, lai to pirmo paneli varētu piestiprināt pie koka stabiem ar tiem dzelzs stūrīšiem tādiem. Nu, lai ir stiprāk. Tāpēc kaut kāds sīkums ir jāsapērk, un te es atgriezīšos atpakaļ un turpināšu. Iepirku savu visādas sīkumiņas, urbīšus priekš ķieģeļa sienām, priekš koka, arī tādus dzelzs stūrīšus, lai varētu iestiprināt tos stābus. Un ko es vēl nopirku, es jau aizmirstu, lai man jāpastās. Nu un jā, tās garās skrūves, es ceru ar to pietiks, bet, nu, skatīsimies procesa laikā.
Ko, dargie draugi, beidzot pieskrūvēšu to stamu. Rīktīgi stipri turās. Baigi nočkrējos ar šo visu. Te, lūk, es izmantoju vecos 2 caurumus, ieskrūvēju lielās skrūves, kuras nopirku veikalā. Bet ar to nepietika, jo šitā puse bija tā kā uz sāna vairāk, man vajadzēja viņu piespiest vairāk pie sienas, tāpēc es piespiedu kopā ar stūrīti, ja? To baļķi gabalu. Tāpēc te ir arī stingri viss pieskrūvēts, nu, cik es varēju, varbūt kaut kad vēl kaut ko varēs pielikt klāt, bet, nu, kopumā abi stābi ir pieskrūvēti. Tagad vajag pamēģināt pielikt klāt pašu paneli. Nu, tāds ļoti svarīgs moments. Es ceru, ka viss izdosies. Ko, dārgie draugi, es tikko sarakstījos ar mājas īpašniekiem, un mēs mēģinājām izlemt, kā mēs liksim tos paneļus, vai horizontāli, vai vertikāli šitos dēlīšus. Tad puses arī atšķirās, un beigās izlēmām, ka mēs taisīsim, ka mēs taisīsim, lūk, tā, vertikāli. Tā ķipa izskatās smukāk, nu, viņi ir saimnieki, tāpēc, lai paši izvēlās. Baigais žarons ārā, bet pagaidām es nevaru viņu pieskrūvēt, jo man vajag vēl vienas rokas. Un jāsagaida, kad Jūlija būs mājās, lai viņi man var paturēt, un tad es pieskrūvēšu visu klāt. Vismaz pirmo paneli, un tad jau pa īstam sāksim darboties un turpināt, jo tad nākamo paneli ir jebkurā gadījumā vajadzēs stiprināt kaut kā te klāt. Sūdīgi izskatās, bet, nu, es gribētu, lai te ir stāps tā kā uz pusēm, bet pēc izmēriem nekādīgi nepietika. Nu, nesanāca. Varbūt vēl varētu vēl vienu tādu pašu stābu, tad pieskrūvēt pie šī stāba un tad paneli skrūvēt, bet man tāda vairs staba nav, diemžēl. Tā kā, nu labi, pieskrūvēšu un tad turpināšu, domāšu, kā darīt. Nu, bišķiņ bija jāpačakarējās, bet, nu, kopumā, nu, ko jūs domājat? Tā, nu, ko es esmu izdarījis? Kā redzēt, es savilkšu tos 2 baļķus kopā ar, nu, tādiem tādām dzels plāksnītēm. No otras puses arī tāda ir. Un tas tāds mājas DIY. Es zinu, ka nav profesionāli, bet, nu, tas labākais, ko es varēju izdarīt, lai pataisītu šo gabalu platāk. Tad sanāk viens sētas panelis nāks te, un otrs turpināsies no šejienes. Kaut kā tā. Nu, un tad jau viss būs normāli, jau uz normāliem stabiem, betona stabiem liksim. Bet, nu, šobrīd, lūk, tas izskatās tā. Un te es vēl pievilku vēl vienu stūrīti uztaisīju, lai, nu, galīgi vispār riktīgi stipri viss turās. Un tagad es gaidu, kad Jūlija atnāks, lai es varu pieskrūvēt šo visu. Un tad pirmais panelis šodien būs gatavs. Nu ko, dārgie draugi, pirmais panelis beidzot pieskrūvēts, ne līdz galam. Es atradu tikai pāris skrūvus, kuras ir pietiekami garas, lai varētu pieskrūvēt pie tiem stabiem klāt, un rīt piepirkšu vēl garās skrūvus, lai varētu riktīgi visu pievilkt. Nu, lūk, tas viss izskatās pēc līmeņa. Es nezinu, vai varēsiet redzēt, bet ir līmenis, un ir tā līmenis arī. Nav super ideāls, bet, nu, bišķiņ, bet, nu, nav tik traki. Kopumā, nē, nu, ir līmenis, jā. Nu, un plus mums vēl ir vietiņa nākamajam panelim pieskrūvēt klāt. Lūk. Go.
Nu, ko, dārgie draugi, tālūk notiek mūsu treniņi. Ļoti patīkami redzēt, kad mazi bērni, viņi mācās no mums un ir kaut kāds progress. Man par to nemaksā, piedāvāja maksāt, bet es atteicos, jo man patīk dalīties ar kaut kādām zināšanām, ar savu pieredzi, tāpēc es teicu, ka nevajag man maksāt. Mans dēls tik un tā trenējās te pa velti, un tāpēc es, palīdzēšu. Man pašam ir bauda no tā. Bet, bērniem arī patīk, mēs mēģinam darīt to, lai visiem ir jautri un interesanti, cevišķi, kad jūs esat jauns, es domāju, ka nevajag brutāli jūs spiest tur sportot riktīgi, tāpēc, bērniem pēc tam varbūt trauma, kad, kur man vecāki spieda tur iet uz brīvo cīņu, karatē, boksu, man tā nepatika, vai tas bija pārāk smagi. Vajag darīt tā, lai ir jautri, lai ir patīkami, lai bērns ieinteresējās pats, un tad jau ar laiku, ka pienāks pareizais laiks, tad jau, var nopietnāk nodarboties ar sportu. Kaut kā tā. Ko, dārgie draugi, ir pienācis nākamais rīts. Es nevarēju sagaidīt atgriezties atpakaļ pie mana darba. Un kas tagad notiek? Es aizbraucu uz veikalu, nopirku garākus skrūvus, lai varētu pievilkt šito te gabalu klāt. Normāli jau vakar tikai uz 2 skrūvītēm pievilku. Tad es nopirku lūk tādas te dzelzs plāksnes, lai varētu atkal savilkt labāk šos 2 gabalus, kā arī es domāju šito te arī pieskrūvēt klāt. Jo man citu vairs materiāli nav, bet, man jebkurā gadījumā vajadzēs vienu nākamo plāksni augstāk taisīt, ja? Jo te zemes gabals, viņš tā kā, uz augšu iet. Un man vajadzēs tā kā trepītas tādas kāpnītes taisīt. Un tagad mēģinu safunktierēt, kā to visu pievilkt. Un tad sākšu jau lēnām plānot, kā nākamo gabalu likt klāt. Un tur jau vajadzēs jau, normālu stābu uz betonu lietu un tā tālāk. Redzēsim, viss process pamazām bīdās uz priekšu. Tālāk tas izskatās no kaimiņa puses, ja? Savilku gan tur, gan te. Tagad vēl no otras puses uztaisīšu, un tad jau, es domāju, būs labi. Tāds DIY. Dargie draugi, nav viegls darbiņš, bet man vismaz tagad bija iespēja pamēģināt abus instrumentus un salīdzināt, kurš ir efektīvāks no abiem instrumentiem, un es jums teikšu tā. Kā nepieredzējis sētu būvētājs, lūk, šo man instrumentu iedeva pieredzējis būvētājs. Viņš teica, ka šis ir daudz labāks, šis ir sūds, šis ir mans, un tas ir mana drauga. Viņš teica, ka šito tik viegli vilkt ārā uzreiz caurumiņš. Un es jums teikšu, ka nekā nebija. Šito knapu var sakniept zemi, tu pa mazai kripatiņai vēl cārā, un tad baigi daudz reizes jāvelk ārā. Man liekas, ar roku ātrāk varētu izvilkt to zemi. Bet ar šo, viņš vienkārši ieurbies zemē, un viss, kas te ir ieurbies, vēl kā sārā. Tu vienkārši pavelc uz augšu, un tev ir glīts, dziļš, labs caurums. Tāpēc es nezinu, varbūt šajā gadījumā šis ir labāks, varbūt kaut kur citur, kur ir savādāka zeme, šis darbosies labāk. Bet manā gadījumā man šis vairāk patīk. Gribu īsumā parādīt, ko es taisos darīt. Tātad, lai vizuāli izskatās labi, es tomēr gribu atstāt tieši to atstarpi starp abiem paneļiem. Un tāpēc es nākamo pēdējo DIY paneli stiprināšu te, lūk, uz tādiem stūrīšiem, ja? Vai, kā tur pareizi, šitā stiprināšu no tās puses, un tad mums sanāks tas panelis nedējies līdz galam, un sanāks būs tāda atstarpa, tāda pati, kā kad būs betona stabam. Vienādas atstarpes, jo sākumā bija doma vienkārši visu to līdzināt kopā, bet tad vizuāli tas būs tā kā kaut kāds, nepareizs, kaut kāds gabals. Man gribās uztaisīt pēc iespējas labāk, tāpēc es domāju, ka es pamēģināšu vismaz nestiprināt klāt. Tāds plāns, vai man izdosies, es nezinu. Tā, es paskaitīju, ka man stabam jābūt 93 cm zemē dziļumā ieraktam. Es tagad skatos un afigivāju.
cik daudz man vēl ir jārok iekšā. Reāli es tikai pat pusi, var teikt, knapi esmu izracis. Tā kā 93 centimetri. Tas ir daudz. Nu, tad baigā kalkulēšana tagad notiek, jo es neesmu tur baigi ģēnijs matemātikā, bet es nekādīgi nevarēju saprast, cik dziļi rakt iekšā stabu un cik daudz atstāt, un plus man vēl tā zeme iet uz augšu, kā to visu rēķināt. Lūk, es te mēģināju zīmēt kaut ko, jā, mērīju visu, bet tā arī nevarēju safunktierēt. Un beigās sanāca tā, ka es pamēģināju izmantot ChatGPT, palīdzēt man izskaitļot, cik daudz man vajag ierakt zemē to stabu, un cik daudz atstāt, jā, un tā tālāk. Nu, lūk, viņš visu to ir izdarījis. Nu, labi, es te netulkošu neko, jā, bet, kopumā viņš visu labi loģiski man izskaidroja, ko es esmu izdarījis. Es vienkārši pajautāju viņam, pastāstīju, ka man ir, lūk, tāds būvniecības materiāls sātai, cik katrs materiāls ir centimetri, platums, garums, un ko man vajag izdarīt. Nu, viņš man vienkārši smuki matemātiski izmet ārā visu vajadzīgo informāciju. Un tāpēc es tagad varu iet un turpināt, pateicoties ChatGPT. Nu tā, es te bišķi kļūdījos savos mērījumos pirms ChatGPT. Un tad man bišķi jāpabīdž to caurumu uz sānu un uz šejienu. Bet es palasīju, kā to vispār betonu maisīt priekš, cementu maisīt priekš stāba. Izrādās baigi vienkārši jūs ieliesiet es ieliešu tur ūdeni, un tad vienkārši jāpieber cementu, jāpielāgo stāvu pēc līmenīšu, un tad viņš sacieties tur, es nezinu, cik 15 minūtes, 10, 5, tu jau redzēsim. Tā kā es bišķi paplašināšu caurumu, un tad mēs jūlijā vienkārši piemērīsim šo stabu. Tu rādi šo stabu, kad es saku šo stabu, tu pagriez kameru. Jā. Un piemērīsim, pastīsimies, ja viss der, un viss mums patīk, tad mēs jau mēģināsim iecementēt, iebetonēt stabu. Kad tu iebetonē, tad caurumā ūdens jālej, jā? Jā, es tā arī teicu. Un pēc tam stabu. Jā. Un pēc tam jāpieber. Jā, es tā arī teicu. Nu, paldies. Pēc vairākiem mērījumiem mēs esam gatavi sākt liet iekšā betonu. Esmu visu kārtīgi izmērījis, it kā dziļums ir pareizs, un līmenis arī daudz maz pareizs, tāpēc liksim pirmo stabu. Tagad es iešu pēc ūdens, liešu iekšā un skatīsimies, kas no tā sanāks. Pilnīgi kaut ko drebuļi nāk, man kā kājas vienkārši trīt šī. Stabs ir iestiprināts. Pirmā kļūda, ko pieļāvām, bija pārāk daudz ūdens. Tā kā nākamreiz es liešu bišķi mazāk. Bet, var redzēt, ka sāks sacietēt pamazām. Un līmenis gandrīz perfekt, bet tur plus mīnus 4 miliči. Un te šī pusīte vispār ideāli. Tā kā gaidam, ka viņš sacietēs, un tad mēs liksim plāksni klāt. Un es pat domāju, katram plāksni, paneli. Un tad mēs liksim paneli klāt, un tad es domāju arī pie reizes, lai viņi tur nekustās, skrūvēt te klāt arī cauri. Baigi īstenībā tāds neliels stresiņš, jo pirmo reizi mūžā kaut ko tādu dara, un negribās sačakarēt, tāpēc, ka tā nav mūsu māja. Mājas īpašnieks ir maksājis par visiem materiāliem, tāpēc, какая-то ответственность есть все-таки перед человеком, понимаете? Un, kad mēs bijām gatavi likt nākamo paneli, notika kaut kas pavisam negaidīts.